Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā gara sadraudzība lai ir ar jums visiem šajā lieldienu rītā. Ieklausīsimies Kristus augšām celšanās evaņģēlijā, ko lasam pie Marka 16. Nodaļā. Kad sabata diena bija pagājusi, Marija Magdalēna un Marija Jēkaba māte un Salome nopirka smaržīgas zāles, lai iet un svaidītu Jēzu. Nedēļas pirmajā dienā, rīta agrumā, saulē lecot, tās nāca pie kapa un sarunājās savā starpā. Kas mums novēls akmeni no kapa ieejas? Pacēlušas acis tās redzēja, akmens jau novelts, bet tas bija ļoti liels. Ienākušas kapā tās ieraudzīja baltās drānās tērptu jaunekli sēžam labajā pusē un tās izbijās. Bet viņš tām sacīja, nebīstieties. Jūs meklējat Jēzu, nācerieti, krustā sisto, viņš ir augšām cēlies un viņa šeit nav. Redziet vieta, kur tie viņu nolika. Bet ejiet un pasakiet to viņa mācekļiem un Pēterim, viņš pirms jums aizies uz Galileju. Tur jūs viņu redzēsit, kā viņš jums sacījis. Iznākušas no kapa tās metās bēgt prom, tās trīcēja un bija satriektas, un nestāstīja nevienam neko, jo baidījās. Augšām cēlies rīta agrumā, nedēļas pirmajā dienā, Jēzus vispirms parādījās Marijai Magdalēnai, no kuras viņš bija izdzinis 7 dēmonus. Viņa gāja un to pavēstīja tiem, kas ar viņu bijuši kopā un tagad sēroja un raudāja. Bet dzirdot, ka viņš esot dzīvs un ka tā viņu redzējusi, tie neticēja. Pēc tam viņš parādījās citā izskatā diviem no viņiem, ka tie gāja uz laukiem. Arī tie aizgājuši, pavēstīja to pārējiem un arī tiem viņi neticēja. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Lieldienu rītu vajadzētu sagaidīt ar lielu prieku. Vai tad tāds nav arī tradicionālais lieldienas veiciens, priecīgas lieldienas, priecīgus Kristus augšām celšanās svētkus? Tomēr jāatzīst, ka ļoti liela prieka manī nav. Tas iespējams tāpēc, ka šī gada klusā nedēļa izvērtās nedaudz citādāk nekā bija domājis. Parasti tā ir ļoti paredzama. Jo sastāv no skaidriem, iepriekš zināmiem laika nogriežņiem, kad jādara tas un tas un tas. Tajā ir zināma vilkme, kas iet cauri klusiem, klusās nedēļas vakariem, cauri zaļai ceturtdienai, lielai piekdienai un lieldienu naktī. Tas ir it kā tu atrastos uz skatuves kādā visai paredzamā iestudējumā. Un godīgi un patiesi, nu ne jau kā teātra spēlēdams, bet godīgi un patiesi esot savā lomā, esot gan drīz vai sevī. Tomēr šogad nedaudz citādāk. Daži notikumi izsit no ierastās gultnes domas, emocijas, prātu, sirdi. Un vakar par to domājot atzinu, ka iespējams tas nebūtu nav tik slikti. Varbūt tā var daudz tuvāk pietuvoties Jēzus, un viņa mācekļu pieredzēja. Kā saka teologs Richards Rohrs, dzīve mūs ievelk opozīcijā, problēmās, negatīvajā, grēkā, neveiksmēs, nodevībā, tenkās, bailēs, sāpēs, slimībā. Un re, mūsu iepriekš noslīpētā un pazīstamā lieldienu izjūta un prieks vai sagaidāmā priecīgā un pacilājošā gaisotne pačibējus. Nav vairs plašā skaistā doma lidojuma un jāķerās klāt vien pie tā, ko tu domā, ko tu izjūti, par ko raizējies vai ko tu lasi šobrīd.
Tu atklāji, ka esi cilvēks, tāds pats kā visi. Šāds viennozīmīgs lieldienu prieks nav atrodams arī evaņģēliju aprakstos. Vismaz šorīt novasītajā un dzirdētajā Marka evaņģēlijas stāstā no prieka nav nevēsts. Tur ir bailes, satriektība, bēgšana, drebēšana, neticība. Lieldienu notikums ir pilnīgi kaut kas cits nekā aina, kurā, piemēram, mācekļi, ticēdam visam, ko Jēzus pirms nāves stāstījis, zinādami, ka cilvēka dēlam jācieš, jāmirst, jātop krustā sistam un trešā dienā augšām celtam, tagad no ar ziediem stāv pie kapa, priekšā aizvēlta akmens un apvaldītā priekā priecīgi sačukstēdamies gaida, kad akmens tiks novelts un augšām celtais starojošs iznāks un pasludinās uzvaru par nāvi, elvi un grēku. Šāda aina ir nepatiesa. Tā nebija. Tajā, ko mēs lasam evaņģēlija aprakstos, var manīt sāpīgumu un nelaimīgumu. Neviens nav ļoti priecīgs par to, kas noticis. Visi nes kādu smagu slogu. Daži to sāk apzināties, citi vēl laimīgi staigā apkārt ar izvalzētajām Jēzus drēbēm pie krusta. Tā nav nejaušība, ka daudzos mākslas darbos, gan literatūrā, gan mākslā, piemēram, Poncijas Pilāts, tiek attēlots zināma nelaimīguma, skumju, traģisma gaisotnē. Kaut kādā veidā ļoti laimīgi par to, ka var sist krustā Jēzu ir tikai daži, un tie dīvainā kārtā arī ir spēlējuši tajā visā pirmo vijolu. Pārējos patiešām sāk apklāt lielās piekdienas tumsa, un tā nemazinās arī, kad esi piecēlies trešās dienas rītā. Tāpēc liela prieka iztrūkums agrā lieldienu rītā varbūt ir daudz dabiskāks, autentiskāks un īstāks nekā nepamatots vai samākslots prieks. Lieldienu rīts nebija neko priecīgs. Un tāds tas nekļuva arī tad, kad sāka izplatīties ziņas, ka Jēzus redzēts kā dzīves apkārt staigājam. Tā bija ļoti mulsinoša un vairumam nebūt nepatīkama ziņa. Jo redziet, ja tas, kuru mēs esam saskaņā ar Dieva un saviem likumiem, godīgi un taisnīgi, nepieļaujot nekādu patvaļību un pašdarbību, notiesājuši oficiālā tiesas sēdē un valsts varas vārdā kā noziedznieku piesituši krustā, ja tas pēc soda izpildes redzēts kā dzīves apkārt staigājam, tas nav labi. Tas nepavisam nav labi. Tas tiešām nav labi, ja kāds noziedznieks, kuru, piemēram, notiesā uz mūžu un ieliekais 10 atslēgām, nākamā dienā atkal staigā apkārt pa tirgu. Tad sabrūk visa justīcija un visa kārtība, visa jēga un visa likuma. Un ja vēl tas ir ticis darīts Dieva vārdā, tad vairs nav skaidrs, kāpēc Dievs neiejaucas un šo ļaundari nenosper zibens. Tātad pirmā lieldienu rīta atziņa ir, ka šis rīts nav priecīgs rīts, jo augšām celšanās ir mulsinoša. Tā apgriež kājām gaisā ierasto kārtību. Tā liek satrūkties ikvienam, jo tas ir neiespējami, jo tas tā nevar būt, tas tā nedrīkst būt. Taču no otras puses lieldienu rīta neparedzamais iznākums nebūt nav atšķirīgs no iepriekšējo dienu notikumu neparedzamības un pārsteigumiem. Mēs varam pamanīt, ka Jēzus dzīves pēdējā nedēļa bija ļoti neparedzama. Pārsteigumiem, likteņa sitieniem, nodevībām, vilšanām, pilna grūti aptveramām lietām tā satrieca viņu un satrieca daudzus Jēzuma apkārt. Tur nebija nekas iestudēts, un varbūt klusās nedēļas un lieldienu izkustināšana no labi iestudētā gājuma arī ir vienas durvis uz to, ko patiesi piedzīvoja un piedzīvo cilvēki, pieredzot augšām celto.
Jo mums ir jāatcerās, ka tikai no šīs patiesās un neparedzamās pieredzes arī radās kristīgā kopiena. Savstarpējās pieredzes un atmiņu raksti, stāsti. Citiem vārdiem, bez neparedzamās mācekļu pieredzes vildienās mēs par Jēzu nezinātu neko. Ja viņa stāsts beigtos ar paredzamo krusta nāvi, viņš tāpat kā daudzi citi krustā sistie, gan nonākuši uz to brīdi, varbūt tā teikt, tā laika pirmajās ziņu lapās, tomēr cauri gadsimtiem iegrimtu aizmirstībā. Varbūt kāds viņu šur tur būtu pieminējis, bet tas arī viss, un mēs dzīvotu pavisam citādākā pasaulē. Bez vildienā mums pat nebūtu lielās piekdienas, jo bez vildienā mēs tā arī nesaprastu, ka tā bija lielā piekdiena. Mēs nesaprastu, kas tur bija, kas notika un ko un vai tas vispār mums kaut ko nozīmē. Vakar lasīju kā domu par to, ka daudziem šķiet pat zaimojoši, ka šodienas reālās situācijas mēs visnotaļ tieši salīdzinām ar Jēzus dzīves vai citiem evaņģīlijos un bībelē atrodamiem notikumiem. Un tomēr līdzīgi kā šī nelielā rakstiņa autoram arī man šķiet, ka tieši tāda pamatā arī ir jēga tam, ka joprojām par šiem notikumiem domājam. Šie notikumi ir kā skaidri definētas struktūras, kurās iegūdot mūsu pašu dzīvi un tās notikumus, atklājuši šo notikumu un norišu patiesā seja, īstums, jēga un arī nākotnes iespējas. Varbūt tas arī ir veids, kā Dievs darbojas mūsu vidū. Varbūt visa kristietība, tās mācība un prakse, svētie raksti un baznīca, tas viss ir kā kaut kas, kas palīdz mūsu katram dzīves nogrieznītim, katram dzīves mazajam puzles gabaliņam atrast nozīmi, jēgu, vietu. Un te nav runa par kādu labāku jēgu vai vietu, vai gaismu, kur mēs piepieši ieraugam, cik kaut kas ir aplams vai slikts vai lieks, bet nozīme bez vērtējuma, bez tiesas. Jo visam, kas notiek, ir nozīme un vieta, jo nekas, kas ir, vairs nevar pārvērsties par to, kas nav. Realitāte tiešām ir nezūdoša, tā ir neatgriezeniska, vai kā mēs pret to cīnītos, to noliekt vai to nespētu izturēt, vai kā mums tā kostu acīs. Katrs gabaliņš no mūsu mazās dzīves, vai kāds tas būtu, tiek ietverts lielajā, un mēs tiekam turpināti mīlēt. Arī stāsts par Kristus augšām celšanos ir šāds ietvars. Un pilnīga taisnība ir apustulim Pāvilam, kurš saka, ja mēs neuztveram Kristus augšām celšanos nopietni, ja Kristus nav augšām celies, tad arī visam pārējam, ko mēs te runājam, un mūsu kristīgai ticībai nav nekādas jēgas, jo kristīgā ticība ir neatdalām saistīta ar augšām celšanos. Tas būtu apmēram tā, kas paziņot, mani vecāki neeksistē un nekad nav eksistējuši. Tā ir absurda lieta. Tas ir neiespēja. Augšām celšanās vispirms ir Dieva tiesa pār krustā sitējiem. Tāpēc visi ir tik satraukti un pārbijušies un bez valodas pēc Pētera sprediķa vasarsvētku dienā. Augšām celšanās tāpēc no sākuma neizraisa prieku, bet gan bailes, neticība, drebēšana un bēgšana, kā jebkura apsūdzība, kā jebkurš atmaskojums, kā jebkura taisnīguma atjaunošana. Augšām celšanās ir Dieva tiesa pār cilvēci, kurā Dievs skaidri un nepārprotami vēstī, ka Jēzus krustā sišana ir netaisnība. Un katra krustā sišana tāda ir. Un netaisnība ir jāizbeidz, un ir jāatjauno taisnīgums. Paceltais zobens un āmurs ir jāaptur. Tie ir lieldienu rīta pirmie uzdevumi. Ziedu un apsveikumi nāks pēc tam.
Augšām celšanās ir nevis mīlestības, bet taisnīguma pilna vēsts un notikums. Viņš ir dzīvs. Vai ko jūs darītu, vai ko jūs teiktu, vai kur jūs viņu aizdzītu vai ieslodzītu, viņš ir dzīvs un staigā un runā un dara visu, ko darīs līdz šim. Augšām celšanās ir bauslības pasludināšana cilvēcai. Jūs esat grēcinieki, jūs esat Jēzu situši krustā, bet Dievs ir viņu cēlis augšā. Dievs ir atjaunojis jūsu izdarīto netaisnību. Bet bauslības pasludināšana, nu tik tāda dramatiska, kā ir augšām celšanās, bauslības pasludināšana pat tiem, kas nav vainīgi, pat tiem, kas ir godīgi cilvēki, Šī pasludināšana izraisa vainas sajūtas. Jebkuram godīgam cilvēkam to dzirdot iešaujas prātā doma, bet varbūt arī es, ja es būtu darījis to un to, teicis to un to, varbūt šī netaisnība nebūtu notikusi. Tās ir tās domas, kas iešaujas prātā jebkuram normālam ar pietiekam atvērtu un jūtīgu sirdi apveltītam cilvēkam, kad viņš dzird bauslības pasludinājumu. Tieši tāpēc jau daudz to izmanto ļaunos novūkos, lai ar bauslības sludināšanas palīdzību turēt cilvēkus īsā pavadāt tos cilvēkus, kuriem varbūt būtu jāpasludina nevis bauslība, bet evaņģēlijs. Lai šos cilvēkus kaut kā iebiedētu vai pazeminātu viņu drosmi vai apturētu viņu kā dinastīvu. Pēc lielās piekdienas ir jānāk augšām celšanai, jo to tā nevar atstāt. Tam beidzot ir jāpieliek punkts. Dievs pret šiem aktīvajiem varmākām, kas Kristu situši krustā, vēršas visā savā bardzībā. Ar augšām celšanās notikumu un augšām celšanās liecību. Tāpēc augšām celšanās lieldienu rītā nav nekāda labā vēsts. Tais notrādi. Tā ir satraucoša un biedējoša vēsts, no kuras varmākam ir jāsāk trīcēt un jābēg prom, ko kājas nes. Jēzus nācerietis, jūdu ķēniņš, dzīvs. Viņš pat tiešām ir ķēniņš. Jēzus nāk un meklē grēcinieku. Tas nesol neko labu. Tas tiešām nesol neko labu. Un ko vēl, ja viņam piebiedrosies viņu mācekļi? Augšām celšanās nav mierinājums. Tā ir apsūdzība. Tā cenšas nodrošināt taisnības minimumu. Jēzum jāceļās augšā. Un tad, tikai uz šī augšām celtā Jēzus pamata, vispār ir iespējams runāt par mīlestību. Vispār ir iespējams rasties mīlestības vēstī. Tāpēc runāt par mīlestību lieldienu agrā rītā vēl ir mazliet par agru. Kad nu pat piedzīvot aktīvu netaisnību, kad izteikt draudi, kad nazis pie kapa pielikts, tad runas par otra vaiga pagriešanu vēl ir ļoti pāragras. Protams, tās vajag paturēt prātā. Kalnas prediķi vajag likt pagalvī, kā Jēkabs darīja ar akmeni, bet augšām celšanās nav samierniecisks piekāpšanās. Tā nav pirksta pakratīšana krustās sitējiem, bet nekavējoša, spēcīga un mērtiecīga Jēzus dzīves atjaunošana un pārvēršana par kaut ko labāku nekā viss, kas tā bija līdz šim. Tas pat tiešām ir Dieva darbs, jo to nevar neviens cilvēks. Augšām celšanās ir tā, kā kad vienam, kurš būtu netaisnīgi atstumts, izmests, izsmiets, publiski nozākāts. Viņam ne tikai atvainotos un atdotam atpakaļ viss atņemto, bet gan tieši tāpēc, ka izliet ūdeni nesasvalcīs un kājām samīdīto godu un labo vārdu neados, viņš tiktu iecelts tādā godā, kādā nav neviens, kas pret viņu vērsās. Tāda ir augšām celšanās loģika. Valsts prezidents nevis tikai atvainojas nepaties apsūdzētajam, bet gan atdod viņam savu vietu. Tagad nepatiesi apsūdzētais un krustās sistais valda.
Augšām celšanās ir Dieva darbs, nostāšanās Jēzus pusē un prasība mums viennozīmīgi nostāties to pusē, kuri piedzīvo agresiju, jebkādā tās izpausmes formā. Un redziet, tad, kad Dievs nostājas Jēzus pusē, viņam nākas darīt to, kas nebūtu nav patīkami, sludināt nevis mīlestību, bet bauslību. Taču redziet, tas, kurš pats ir mīlestība, un Dievs ir mīlestība, viņš nekad nepārgriezīs, tā teikt, skavu. Arī viņa bauslības sludināšana būs nevis naida runas un nāves draudu sēšana, bet, kā es teicu, rīcība, kurai pagalvī kalns prediķis. Jā, tas kādreiz ir ļoti nepatīkami izvēlēties asāks vārdus, spērt agresīvākus soļus, iegūt ienaidniekus. Taču mums ir jāatcerās, ka, lai atjaunotu netaisnību pret upuri, nav citas iespējas, kā to darīt. Beigu beigās tas tiek darīts Kristus dēļ. Un ja Pētera asais sprediķis jūs palasiet apustuļu darbu grāmatā, Pētera asais sprediķis vasaras svētku dienā sāpina tā klausītājus, tad tas tieši nāk viņiem par labu. Jo ar to visiem, kas pēc tam arī atzīst, ka mēs esam bijuši vainīgi Jēzus nāvē, tiek atņemta iespēja un pat vēlēšanās savas ļaunprātības turpināt. Augšām celšanās mērķis nav visus iedzīt bailēs, bet gan radīt pamatu, uz kuru veidoties mīlestības pilnai dzīvei, mīlestības pilnām attiecībām cilvēku starpā. Un tikai tad, un to iezīmē vasaras svētki, pat tiešām priecīgi svētki salīdzinājumā ar lieldienām, tikai tad, kad visi ir atzinuši, ka ļaunums ir bijis aplams, notiek šī radikālā pārmaiņa. Kad jūs lasiet apustuļu darbu grāmatā vasaras svētu notikumu, tad tur ir tā pārmaiņa, tā pārvērtība. Visu satver Kristus gars. Un tikai tad arī garam rodas kāda telpa, kur cilvēkā mājot. Un tad sākas, tad rodas jauna veida cilvēce, attiecības, problēma risināšanas metodas, rodas nevardarbīgas komunikācijas iespējas, dzimst, paznīt. Baznīca dzimst vasaras svētkos. Bet augšām celšanās ir Dieva drosmīga iebilde pret netaisnību, kas veikta ar Jēzu. Un ja mēs sevi saucam par augšām celšanās lieciniekiem un uzskatam, ka bez ticības augšām celšanai nav iespējama kristīga ticība, tad mēs taču saprotam, kas tad ir mūsu galvenie uzdevumi savā dzīvē un sev tuvāk apkārtnē. Augšām celšanās ir pret varmāku celta pretestība. Tā ir dzīvības un dzīves atjaunošana. Un nevis kaut kā vispār, bet ļoti konkrēti. Un augšām celšanās, kā mēs to lasām visos evaņģēlijas stātos, viņa tiešām izraisa lielas jukas. Vieni netic, citi baidās, citi bēg, vieni skrien uz vienu pusi, citi uz otru pusi. Jo varmākām jau nepatīk, ka tiem iebilst. Un viņi mēģina darīt visu, lai šo pretestību akusinātu. Atcerēsimies, ko darīja varas pārstāvi attiecībā uz Jēzus augšām celšanos. Viņi mēģināja visiem iestāstīt, ka mācekļi paši Jēzus miesas nozaguši un paslēpuši. Viņi mēģināja padarīt vēsti par augšām celšanos melīgu un smieklīgu. Tā ir viltu ziņa, viņi brēkāja. Taču tā nav viltu ziņa. Mācekļi nosvērti un nelokāmi, kad paši bija tikuši pāri bailēm un neticībai, stāstīja katram, ka viņš dzīvs. Dievs ir mīlestība. No savas mīlestības viņš radīja šo pasauli. Savu mīlestību viņš lika tās pamatos. Savā mīlestībā viņš nāca šīs pasaules vidū Jēzu Kristu, izcieta visu savu krustu līdz galam, un mira nepatiesi un netaisnīgi apsūdzēts un nodots, un atjaunoja izdarīto netaisnību augšām celšanā. Un aicināja mūs darīt tāpat, atjaunot taisnīgumu, vai mīlestību varētu plaukt un vairoties.
Lieldienu pats agrais rīts vēl nav diezko priecīgs. Bet ziniet, saulei lecot. Un gaismai aptverot arvien lielāks un lielāks šīs esības un mūsu dzīves nostūrs, vairojas arī prieks. Augšām celšanās ir Dieva tiesa. Taču tās mērķis ir nevis sots, bet brīvība. Brīvība no verdzības, brīvība no grēka, brīvība no ļaunuma, ēles un nāves. Āmen.